Spēlēm. Vai ne? Tu esi iedvesma, tu esi zelts pašlaik, tu esi vērtība, un mēs tevi spodrināsim, es saprotu. Vai ne? Jelgavā? Mēs ilgi diskutējām šodien un vakar par to, kā man izrunāt to 3x3x3, tas ir joks jau palicis, vai jau ir tur skaidrība, kā man, nu, tādā vienkāršā valodā pateikt par to sporta veidu. 3x3 basketbols. Tas ir pareizi. Beidzot, 3x3 basketbols. Es tiešām es reizināju, visu kaut ko darīju. Es arī jau pa deviņnieku nosaucu, bet nu jā. Bet Edgar, tu pēc pirmie vārdi, ko tu teici pēc izcīnītā zelta, ko tu teici, atceries? Jelgavai ir olimpiskais! Tie bija tavi vārdi. Viss viņi ir iekalti, viņi ir iekalti. Edgars Krūmiņš savu vārdu nu ir ierakstījis pasaules, Latvijas un Jelgavas sporta vēsturē. Ovācijas! Edgar, tu esi blakus Jānim Lūsim. Tu esi vingrotājai Natālijai Lašķonovai Seulā. Un tagad esi tu Edgars Krūmiņš Tokijā! Klau, es zinu, cik varbūt grūti varbūt stāvēt bez kaut kā, es tev tāpēc gumu nekur pat nestu. Lietas padusē, tev būs vieglāk. Droši, tu jutīsies uzreiz ērtāk. Zin kā, jo tāpēc, ka šodien visi vārdi, kas šeit atskanēs, ir tikai vienīgi domāti tev, Edgar. Es aicinu mūsu Jelgavas, zin kā mums tagad nosaucās ļoti vareni, Jelgavas valsts pilsētas pašvaldība mēs esam, nevis vienkārši. Jelgavas valsts! Pilsētas pašvaldības domas priekšsēdētāji Andri Rāviņi lūdzu svinīgu uzrunu vārdu tikai un vienīgi Edgaram. Tā, jā, jā, pauzi, kuru vajag. Tā. Aha. Droši. Edgar, Jelgavnieki, ir noticis brīnums. Brīdi atpakaļ, tad, kad mēs tevi pavadījām uz Tokiju, vārda tev nebija tik liela, bet ir veikts milzīgs darbs. Darbs, kas vainagojies ar rezultātu. Un šodien, protams, kad jāpanalizē un jaunajiem sportistiem jādod maza ceļa maize, un jāsaprot, kā tu šajos gados, tavos 35 gados, Tokijā esi kļuvis par pasaules zvaigzni. Pasaules zvaigzni, kura ir uzrādījusi Jelgavā, Zemgalē, Latvijā. Aplausi! Bet, protams, to nevar izdarīt, ja cilvēks nav radīts. Cilvēks nav izveidots tam. Un šobrīd, protams, vislielākās aplausu un ovācijas ir vecākiem.
Vecāki ir ieguldījuši tevī šīs ļoti svarīgās rakstura īpašības, kas tevi ir veidojuši ar darba cilvēku, ar stingrumu raksturu. Un kāds ir tev raksturs, ko mēs redzējām laukumā pēdējā spēlē, kad tu pašās beigās norāpoji no laukuma. Bet tu ej, tu gāji kopā ar večiem cīnīties. Un tas ir tava rakstura iezīme, kas ir ieaudzināta. Protams, pirmie treneri. Piecelies, piecelies, parādies, lai visi redz. Protams, klubs un protams, visi pārējie, kas ir ieguldījuši. Man jau šodien mazliet tā likās, mazliet paskatoties vēsturi, man likās, kad kādreiz ir tā, ka kad talkas dienā Ļeņins nesa to baļķi, un tāpēc tam visi teica, ka visi ir nesuši to baļķi. Bet faktiski, ko padarījāt ar savu darbu jūs? Ar savu darbu jūs pielikāt punktu tam, ka mēs esam olimpiskie čempioni. Mēs esam šeit uzvarētāji. Un es domāju, ka jaunai paaudzei tas būs atkal viens liels stimuls. Liels stimuls, kad brīdi Jelgavā aizsākās BMX. Un BMX pirmais pasaules olimpiskais čempions ir no Latvijas. Arī 3x3 basketbols tepatās jau bijis. Un līdz ar to atkal Latvija ir parādījis savu spēku, savu gudrību, savu izturību, savu cīņas sparu. Un lai pasaule nodrebu, lai skatās, tā vienkārši ar mums tik galā nebūs. Līdz ar to es novēlu tev, Edgar, lai tas raksturs, tas cīņas spars, kas tevī ir ieaudzināts, turpina audzināt šiem jaunajiem puišiem, kas šodien šeit sanākuši, lai mēs nepazaudējam. Mēs nepazaudējam to, kas mums ir un ko mēs esam cienīgi rādīt un dot pasaulē. Lai mums izdodas, to darīt un, protams, paldies tev. Paldies tev. Nu tā tiek arī nodots svinīgs krakls olimpiskais ar visiem parakstiem. Nodeļ, kas stāvēs Jelgavas goda sienā. Protams, ka pilsētā nu, šādi notikumi notiek laikam vienreiz nu, 50 vai 100 gados. Un pilsētā dāvina, saka paldies un dāvina. Dāvina, Edgar, tev hokejas olimpisko spēļu, 3x3 basketbola turnīra zelta medaļas ieguvējiem, nu mazu 10 000 balvu. Vēl skaļāk aplausi. Vēl skaļāk aplausi, dāmas un kungi. Tie ir tie, ko viss sākās, vai ne, Edgar? Paldies, Rāviņa kungs.
par uzvaru, uzrunu. Un tagad aicinu Jelgavas valsts pilsētas pašvaldības iestādes sporta servisa centra direktoru Juri Kaminsku skatus un arī noteikti ar kādu balviņu. Jā! Aplausi, aplausi, skaļi aplausi! Cienījami Edgara vecāki, Edgara sportisti, treneri. To brīdi, man liekas, nu, katrs sporta dzīves vadītājs ir gaidījis tādu ilgu, ilgu laiku. Varbūt tās, un kādam varbūt tās tas pienācis, un man tās zvaigznes arī ir tā sagājušas, kad mums ir savs olimpiskais šempions. Man bija tāds gods arī tur patās autostāvlaukumā pirms oficiālās olimpisko čempionu sagaidīšanas teikt dažus vārdus Latvijas radio un Latvijas televīzijai, nezinu, vai viņas parādīs, bet es kaut kā man ienāca prātā, ka es salīdzināju šo 3x3 komandu ar latviešu strēlniekiem. Tad ir tālajā. Iepriekšējā gadsimta 18. gados, kas cīnījās par Latvijas brīvību. Un skatoties šīs spēles, man likās, ka tas bija apmēram līdzīgi. Ar traumām, ar neatlaidību, ar milzīgu cīņas sparu, ar gribu, tika izdarīts tas, ko viņi izdarīja. Es jau Edgaram rakstīju, veči jūs esiet to pelnījuši. Šos 5 gadus ejot uz mērķi un to arī sasniedzot. Jā! Arī varbūt tās bija mazliet tik veiksmes. Varbūt, ka Dievs ir latviets. Kurš mums arī salika tā, ka mums finālā nebija varbūt jāspēlē ar tiem, varbūt tās vienam saplīst tupeli, bet es domāju, ka tādī dienā mums varēja nākt pretī jebkurš. Vai bermontieši, vai krievi, vai vācieši, vai spāņi, vai sērbi. Un paldies, Edgar! Paldies, galvenais, par tām emocijām, kuras tu mums dāvāji šajā olimpisko spēļu laikā. Paldies Jurim Kaminskim. Nu jā, paldies jums liels, Edgar, es tev aicināšu apsēsties, lūdzu uz brīdi. Ar skaļiem aplausiem mēs pavadām visu laiku, Edgars kustās, tur mēs aplaudējam. Un tagad aicinu arī mūsu Big Band pārstāvis arī kādu muzikālu sveicienu mūsu čempionam.
Liels, paldies, liels! Paldies, kungi! Nu ko? Vēlreiz, jā? Es saku Edgars Jūs Krumičs! Edgars! Edgars! Es saku Jelgava Jūs sagat zelts! Jelgava! Jelgava! Edgars, nu šī būs, diemžēl, tāda jau saspēle diezgan bieži, es ceru tev. Nu ko, dāmas un kungi, paldies jums liels, ka jūs ieradāties šeit. Nu, sumināts, skaidrs ovācijas! Un, Edgar, es aicinu tevi lūdzu ar vecākiem noteikti iemūžināt tevi pie Jelgavas, pie Latvijas šeit pat karogiem arī kādā foto uzņēmumā un pēc tam arī noteikti Rāviņkungs. Organizējamies un skatāmies, kā tā fotosesija notiek, ja? Tātad, dāmas kungi, šeit ir tā tagad šodien, ko Edgars saka, tas notiek. Saprotat? Mūziku varam nogriezt, ja? Tātad, Edgar, tu gatavs, ja? Ha! 1, 2, 3, 4... Es saku Edgars, jūs sakat Krūmiņš, Edgars! Krūmiņš! Edgars! Krūmiņš! Es saku Jelgava, jūs sakat Zelts, Jelgava! Jelgava! Ir? Mēs varam vēlreiz, nopietni. Mēs varam, jā, ja vai. Nu ko, tagad, jā, varam palūkt fona mūziku un... nu, es nezinu, Edgar. Ā, nu tagad jau būs, kur turēties, bet ja bumba piestāv. Man ir tas, ko ir slīdzināt un tas, ko ir glāb. Man ir tas, ko ir mīlīt un tas, ko ir grāb. Man ir tas. Klaudīt un tas, ko ir bēd. Man ir tas, ko nevar novērtēt nopirkums vēd. Un man tad, ja viskājām taisā, man ir viss. Un pat tad, ja visnēm atpien kādu, bet otram piedāt, ja mēs esam būs. Treneri, kuri treneris? Pēder, lūdzu. Lūdzu, skatūs arī, jā, foto mirklis. Fona mūzika mums patīk, fona mūzika der. Jā, atbilstoši. Kādiem spēlējis gan pilsētas čempionāta dalībnieki. Tā kā visi tie, kas vēlās, vai Edgars šodien ir atvērts Jelgavai.